Re, viss ēters ir te! Pasaules čempionāts ziemas stihijā šobrīd, man liekas, ir Amerikā, gan sniega vētras, gan aplidojumi. Un šorīt pie mums arī viss tādā ledus glazūriņā ir iekalts, tā ka šorīt atkal ir jārēķinās, ka jābrauc ir lēni, prātīgi un jāierēķina mazliet vairāk laika nokļūšanai darbā un visās pārējās vietās, kur jānokļūs. Un Latvijas valsts ceļi ziņo, ka visos reģionos ceļi ir apsniguši vai aplidojuši. Valsts austrumdaļā, Vidzemē un Latgalē, kur turpina snigt, ceļi pārsvarā ir sniegoti, bet Zemgalē, Rīgas apkārtnē un daudziet Kurzemē, kur sācis līt, veidojas aplidojums. Kurzemes dienvidrietumos Liepājas pusē gaisa temperatūra jau paaugstinājusies līdz plus 5 grādiem, tur braukšanas apstākļi uzlabojas un vairs šodien nepasliktināsies, bet pārējā valstī gan aplidojums turpināsies. Un tātad šobrīd gaisa temperatūra Kurzemes rietumdaļā jau plus 4, plus 5 grādi, atkusnes arī Kurzemes vidienē un Zemgalē līdz plus 1, plus 3 grādiem. Rīgā temperatūra ap nuli, bet austrumos vēl mīnus 2, mīnus 5 grādi un arī brāzmains vējuši piekrastē līdz 15 metriem sekundē. Dienas gaitā tātad debesis pārsvarā apmākušās, priekšpusdienā vairāk valsts austrumos, sniegs, kas pāries lietu un pēc tam uz vakar pusi atkal arī citos reģionos. Neliela nokrišņa pārsvarā vakarā tas jau būs lietus. Un gaisa temperatūra dienas gaitā paaugstināsies un vakar pusē būs no plus 1 grāda valsts austrumdaļā līdz 5 grādiem piekrastē, tātad visu Latviju būs aptvērs atkūsnes un Rīgā līdzīgi rīta stundās šobrīd gaisa temperatūra ir ap nuli, bet pēcpusdienā tā sasniegs plus 2, plus 3 grādus, vēl tuvākajās stundās mazliet smidzinās lietus, bet atlikusī dienas daļa paies bez nokļa.